Radio SVK un rīta svītas viesu laiks 10:11. Šonadēļ mēs esam ļoti lutināti. Mums tik skaisti viesi un daudz un viens par otru jaudīgāk. Un šodien laikam ir pati kulminācija, apogeja vai zenīts šajā visā viesu būšanā. Labrīt, grupa, apogeja. Apogeja, labrīt un labrīt. Zenīt arī labrīt. Zenīts čempions. Opus Pro gandrīz pilnā sastāvā. Nu, protams, vēl ne. Bet, nu, tie galvenie cilvēki ir Harijs Zariņš, labrīt, labrīt. Aleks un viens no jaunākajiem grupas dalībniekam, Aija Andreja. Es grupas pārstāvju. Nu, menedžments varbūt. Te parasti jau meitas un sievas un radi uzņemās menedžmentu. Tā nav šoreiz. Nu. Hari, tu pats tiec ar to visgalā. Nē, šoreiz es arī tā kā vairāk tikai pa muzikālo pusi. Mums ir savs menedžeris, jā, tā kā ir. Skaidrs. Tā nav Aija. Tā nav Aija, jā. Aija mūs iedvesmo. Kā teiktu viens no koncertu, laikam noslēguma koncertu viesiem, Aleksandrs Sirtsovs, jeb Muravējs, viņam ir teiciens pa žari jot pa plānu, jā, tas ir ugunsgrēks iet pēc plānu, un laikam šajā gadījumā tā arī viss ir. Rīt pirmais uzplaiksnījums, pirmās liesmas, jā, un kur tās būs? Koncertūra diezgan pamatīga, es skatos. Daudz nu, sāksim koncertu. Rīt ādažos. Ādažos. Kāpēc izvēle tādam? Nu, tur atkal pie menedžera šie jautājumi. Tas nav pie manis. Visu jūs gribat nogrost uz menedžera. Es domāju, varbūt jums ir kaut kādas tādas īpašas jūtas pret šo skaisto vietu, jo nu, tur ar tā brauc. Brauc uz ziemeļiem, garām vairāk Latvijas pilsētām. Jā. Jā, es vispār... Ādažos viens no pirmie klipiem. Arī, jā. Ādažos. Lūdzu. Viens no. Aha. Laikam svētugums bija. Nē, man liekas, ka non-stop. Tas ir pilnīgi saprotams. Mums tik daudz visi kā ir bijis. Tur jau tā lieta, 30 gadu jubileja. Tā ir liela jubileja. Un skatās, ka nevar visu zināt, visu atcerēties. Tik daudz ir kas sastrādāts. Un, protams, ka vēl tiks sastrādāts uz priekšu. Jā. Tūrei mēs pieskarsimies, bet tagad par vēsturi varbūt. Nu, tādu mazu uzmetumu cilvēkiem, kas jaunajiem, kuri nokrituši, nu, nav mēnesi, Marsa vai citas kādas planētas. Un, tiksim, katru gadu nokrīt jauni cilvēki uz planētas. Nokrīt, jā. Un tagad tur ir kāda daļa, kas ir paaugusies, ir paaugusies. Un domā pa pašu sākumu. Jā, nu tā. Jā. Jo opus bija opus. Jā. Nu, tur ir saistība ir. Diezgan nu, cīši. Pamatīga vēl. Pamatīga. Jā. Tāpēc, nu, ka pamat bāze jau bija opus. Pēc tam, lai atšķirtos pielikt klāto proklāt. Lai tas viss paliek smagāks? Nē, nu, lai atšķirtos paņēma mani kā solistu. Jā. Nu, sākumu. Un tad pielika, nu jā, protams, tad pielika. Viktors Lačenks nederēja, nu, un Vanzovič arī, nē. Nu, jā, tā tas ir, jā. Nu, un tas bija tas sākums. Sākums bija zem cita karoga, tagad jau ir cits karogs. Nu, jā, 30 gadi ir pagājuši. Kā jums klājās zem tā karoga? Zem tā karoga? Jā. Dažādi. Tagad ir, tagad, protams, ir daudz labāk, jā, bet tad mēs arī karojām, darījām lietas, tā nebija problēma. Es atceros, problēma. Bija vēl tāda grupa, Opus C, man liekas, es biju liekados 80, jā, bet tiem galīgi nav nekāda sakarība. Nekāda. Jā. Nu jā, termins diezgan tāds muzikāls. Vācijā arī bija Opus. Arī Vācijā. Nē, bet tad nebija Holanda. Nu, varbūt Holanda. Life is life. Jā, life is jā, life, jā. Life is life, jā? Jā, bet viņiem ir tikai viens life is life, bet jums taču tie hiti ir, jā, tomēr, vai ne? Tā kā tas rozā lietas nav salīdzinājumi. Un kaut kā tā sanācis tie galvenie, nu, es negribu neko teikt, bet tie galvenie, nu, tādi, kas, nu, tā tautai, es spriežot pēc tā, ka es braukāju savu laiku ar dziesmanai paudzē riņķī, nu, tur bija, tur ņēma, tur opus, nu, katrā, pilsētā dziedāju pa 10 reizi tieši rozā lietu dziedāju, jā, un tu un es dziedāju. Divas dziesmas, tās bija, nu tie bija flagmaņi. Tu un es citreiz skanēja tiešām kādas 4-5 reizes pa vakaru, jā. Wow. Jo, jā, meitenes un zēni un dueti un kas tik nedziedā. Man arī bija sīka un arī es dziedāju, bija tukša estrāde, es izmantoju gadījumu, vakars vēlas, es esmu viena pati skatītāja, nav un auroju pa visu Limbažu rajonu, Mihens novadu. Jā, ļoti labi skanēja. Solo? Jā, solo pats sev. Jā. Bet man ir stāsts par to, ka es 5. klasē mācījos un skolā bija popiela.
un es attēloju dziesmu Tu un es. Es attēloju papielā Aleksu, un mana draudzene attēloja Hariju Zariju. Un mums bija tāds, mēs nedabūjām tieši nevienu vietu. Jā, tā jau ironiski mēs būs, jā. Bet mani dziedāšanas skolotāji paslavēja par precīzu atdarinājumu, tā kā tā mana dikcija ļoti sakrita ar tēva dikciju. Filmē kaut video, jā, to video. Es toreiz varu nešļupstēt. Kā mēs tik daudz runājām par to nes, ka man liekas, mēs esam nonākuši likumsakarīgi pie dziesmas izpildīšanas rādējas EH studijā, jā? A, kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne, mums tad jāsakārto viss tā atribūtika. Jāpārliek tur. A, tā, šitos pabīdīšanu. Viņš būs dzirdams? Jā, viņš ir. Ah, okay. Viņš jau dzirdams. Viss ir dzirdams. Tad dodiet komandu, kad var? Jā. Var, Hari. Tu un es, mazā baltā pilsētā tu un es un tu. Tas bija, bet nu jau sen tu esi tālu un aizlido skumīgi laiks. Tavs rokas pieskāries pāri man slīd, varbūt tomēr kādreiz pie manis tev sirds atvedīs, varbūt jau rīt. Tu un es un tu vienmēr es būšu tev klāt, kad sauksi tu, zini tev ir kur piet, kur paslēpies. Vienmēr es būšu tev klāt, kad sauksi tu, ja ir grūti, ja ir skumi, ja vienkārši iegribas nāc, varbūt jau rīt. Tu un es un tu, divi viens šai pilsētā, mazā baltā pilsētā. Pieskāriens pāri man slīd, varbūt tomēr kādreiz pie manis tev sēdž atvedīs. Vienmēr es būšu tev klāt, kad sauksi tu, zini tev ir kur piet, kur paslēpies. Vienmēr es būšu tev klāt, kad sauksi tu, ja ir grūti, ja ir skumi, ja vienkārši iegribas nāc, iegribas nāc, iegribas nāc. Vienmēr es būšu tev klāt, kad sauksi tu, zini tevi. Ir kur pie, kur pie, kur pie.
nāc. Varbūt jau rīt. Varbūt jau rīt. Kas notiek, kas notiek? Un varbūt jau rīt. Varbūt, nē, pilnīgi noteikti rīt. Pilnīgi noteikti rīt. Rīt. Jau nāc rīt. Pulksteni 19. Ādaž, uz Ādažu kultūras centru. Jā, tas bija Opus. Mēs nebūtu poligonā. Jā, jā, poligonā. Jā, tas ne, tur sēnes jau vēl nav, ko tur darīt poligonā. Bet tas ir tikai sākums. Sēņu vieta Latvijā, jā. Tas ir tikai sākums, jā, un jums būs ko turēt. Opus propie mums ciemos, viņiem būs ko turēt, jo jābrauc cauri visai Latvijai. Latvija milzīgi plaša un liela, un vienlaicīgi Jelgavā mums ziņo, ka deg kūla, bet Valmierā ir sniegs 10 cm. Iedomājieties, kam jums cauri būs ugunim un ūdenim jāiziet. Jāiziet cauri Vidzemes koncertzālē Cēsis un Jelgavas kultūras namam un Liepājas olimpiskā centra Rožu zālē. Un tad Brocēna kultūras nams, Ogres kultūras centrs, tas sevišķi laikam tūks būs, jā. Jā, varbūt atkal samainamies tiem mikrofoniem, jā. Ogre, tā laikam jums, nu, ir tā galvenā mītnes vieta. Nu jā, tā ir mūsu māja vieta. Visu gadu, jūsu? Visus gadus, jā, ilgas gadus bija mūsu māja vieta. Jūsu. Jā, nu tagad, jā, tagad tā ir kolka māja vieta, bet visu laiku bija opas pro māja vieta. Skaidrs. Runājot par to, kā tur tas viss vēsturiski risinājās, tad 30. Jumē, tad jūs dzimāt 86. Gadā. Un reku, te es jau rādīju, Aksim, man platīt uzdāvināja viens kolēģis, jā, Uldžu vārdā, jā, Uldžu grupa Rīga, jā, un te nu iznāca, ka pēc pāris gadiem burtiski atkal tika izspēsts tāds kā Rops no Opus Pro un Aleks aizbrauc uz Ameriku, lai meklēt, ne, tā kā drusciņu. Ja tas bija tāds, to jūs nemaz nepamanījāt, ko aizbrauc, atbrauc, izkārt. Es kaut kā pat nepamanīju, ja? Tas bija tāds ļoti es ātrs pēdējo, tu pamanīji, ja? Tev atved kožnē! Man atveda pirmo Barbiju! Tumšmatai no gariem matiem un laika augstās botas! Es tajā laikā cēlu Opus Pro bāru Ogrē. Lai visiem būtu kur atpūsties pēc, jā, pēc Amerikas, skaisti. Jā. Jā. Nu, kaut kā tā, jā. Kaut kā tas viss bija vajadzīgs, jā, kaut kā nu, tā. Nu, jā, asim redzot, jā, likteni. Tāds kreisais gājiens. Melnmataino Barbija. Jā, tā jā, nebija Vendija. Nē, tā nebija Vendija, tā bija tumšmataina, afro izcelsmes Barbija ar gariem matiem līdz pat papēžiem, kurus es apgriezu, protams. Bet tev draudzenis vispār pēc tam palika? Ne tikai leliem griezamātus, bet viņš sev griezu. Jā. Un es pēc tam mēģināju viņu kaut kā sakārtot, bet nu. Un Aleks arī vispār patīk matus apgriezt, patika man. Jā. Tā, ka man bija pēc tam arī kauns uz skolu iet, jo viņš man apgriez, pats rokeri. Cik mīļi. Pats rokeri apgriez un teica, ka tas ir stilīgi, jā, bet nevienam citam tas nav kāds skolā stilīgi. Tā, kad tu sāki jaukt to vīrišķīgo Opus Pro gaisu, kad paņēma beidzot no klēpes situāciju. Uzreiz jau, jā, ar jā, pašu sākumu. Ne, nu, kaut kur pa kājām jau pinās. Nu, droši vien, mēģinājumos maisījās vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, nē, mums tā nepiedalīja tajā visā pasākumā, bet es laikam pieslēdzu. Nē, nu, tu plātī muti popielā. Popielā es plātī muti, es tā kā mēģināju Opus Pro reklamēt. Reklamēt skolā un visur, kur citur pagastā. Nu, redz, izskanē dziesmu tu un es un tu, dziesmu, kur laikam dziesmu manai paudzēja koncertūrēs visvairāk tika izpildītas, es jau teicu vairākas reizes sakarā, kā jau katra roku balāda, viņa diezgan izvērsta un gara ir, nu cik minūtes, 5 tur varētu nu, būt. Nu, nebija 5, es domāju, kādas 4. Nu, vienalga, ja 5 reizes izpildu, principā koncerts ir gatavs, ja 5 reizes iznociet to, es un tu, un rozā lietas jau nav īsais, vai ne? Tas, nu, jā, jā, tas pats jau vien ir, pāri pa 4, jā. Bet, nu, jums jau kā īstiem vīriem patīk ritīgi atlaist ātrā tempa gabaliņu saru, vai ne? Nu, tā balādes ir balādes. Tā, jā. Jā. Un kā ar tiem, kā ar tām iet, tur uzreiz nomainās auditorija, kas pa priekšu, vai ne, mētā matus, ne, parasti. Nav tik traki, tagad vairs nav tik traki. Ir okay. Tagad, jā, tagad, no viens puses nav tik traki, no otras puses ir traki, jo, nu, roks nu, nezinu, personīgi jā, man patīk, kad cilvēki sēž. Ah, patīk, sadošu koncertu, jā, personīgi man patīk. Viņi var nosēdēt? Nu,
Nu, lai dīdās. Nu, vismaz šūpojas. Vismaz man tā ir tāda sajūta, ka viņi klausās. Ah. Nevis lēkās labi. Jā, ieklausās. Jā. Nu, es apstājos pie Ogres kultūras centra. Jā, kā tur būs, es nezinu, bet 16. aprīlī, jā, jūs būsiet Latgales vēstniecībā Gors, nu, brīnišķīgi koncertzāli, jā, un tur, nu, noteikti sēdēs, jā, un daudz sēdēs, un sēd vietu tur ir ļoti daudz, un tur... Jā, bet es... padīdīties jau var krāslāk. Arī man jau tā sajūta ir tāda, ka tur, ka tik nav tā, ka beigās... Jums ceļās tajā zālē. Mums jau bija viens gadījums, kad kultūras pils nesakrāsu sārā pēc koncertiem. Jā, piemēram, divas rindas. Aha. Iznestas bija. Un tad es organizēju to koncertu, un man bija jālaižās lapās. Jūs, 86. gadā, sakot, jūs kaut kā, nu tas principā jau mēs sākām celties kājās un nosties, bet zem kaut kādas padomju nomenklatūras vai kultūras pārvalžu triecieniem jūs tikāt, jau viss jau nebija jums. Paradiģē jūsu tekstus? Nu, bija šī tikām. Tad, kad bijām jau uztaisījuši ļoti, manuprāt, skaistu koncertu uzvedumu, jo tur bija lēlēm uz skatūs un visa kurbadiem un tur... Un mēs braucām tā kā nodot to programmu, un autobusā jau mums paziņoja, ka programma nebūs, netiks pieņemta, jebkurā gadījumā. Mm-hmm. Uzreiz jau šitā. Jā, nu pa kluso jau paziņoja. Kolosāli. Nu kaut kā tā. Interesanti, vai ne? Mobilo nebija toreiz. Nu, mobilo nebija. Kā bija klusē? Viens uz visiem. Klusē telefoni, kaut kā tanta. Jā, jā, jā. Viena tanta teica, otrs puika uztvēra viskārtīgi. Nu jā, nu Zigmara dēļ jau arī, cik es atceros, Kaupuš, toreizējais ministrs medaļu nesaņēma dēļ dziesmas Latviju. Jā, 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 Kaupuš mīlēja Zigmāru laikam. Jā. Nu jā, un par cik viņš tomēr tur bija visā diezgan labi iesaistīts, tad mēs arī dabujām pērienu, jebkurā gadījumā. Bet ļaunu prāta neturat? Nē, protams. Un viņš būs īpašais viesis? Jā, jā, nu, to mēs nevaram būs, pateikt, no, uz kuriem no koncertiem viņš būs, par cik amats viņam ir tagad tāds, kur daudz darba, bet, nu, mēs ceram, ka būs, un mēs arī nezinām pa citiem viesiem, uz kuriem no koncertiem viņi tiks, jā. Jā, nu, bet, ceram jau visu uz to noslēgumu, to lielāko koncertu. Nē, nu, mēs ceram, ka viņi diezgan bieži būs, bet, nu, lai tas ir pārsteigums arī klausītājiem, nu. Nu, lūk, es iesprūdu, tad Latgal Rēzeknē, bet jā, vēl jau būs 22. apjošā laukā uz Smilteni, ne, takši jāizbrauc uz Smilteni un Zvalmieru un 6. maijā un 20. maijā, tad noslēgums Rīgas kongresa. Kad arī rīdzinieki dabūs pašūpoties. Ko viņi dabūs izšūpoties, tad, nu, kāds ir tā programmas, tas salikums, playlista vai kāda aptuveni tā, ja drīkst pajautāt? Sapratu, jā. Nu, mēs tā kā plānojām, vismaz pagaidām, iziet caur tiem gadiem cauri. Sāksim ar pašu pirmo sastāvu. Ā, tā būs. Jā, nu, tad tālāk aizies tas saucamais zelta sastāvs, kas visilgāk ir noturējies kopā. Tas ir, nu, kad skaitās zelta sastāvs? Nu, nākam no 90 kaut kāda. Nu, tik daudz tev gadi pagājuši, ka tagad nevar tā. Tad būtu lapiņai jābūt. Pirms tam bija baigi jāgatavojās, bet es neesmu sagatavojies. Nu, un tad mēs iesim tālāk, tad iestarpināsim kādu viesi, kurš būs ieradies. Tad mums ir vesels disks ar Raju Andrejevu kopā, tad viņa mums padziedās. Tad uzstāsies tagadējais Opus Pro sastāvs. Nu, un beigas, lai paliek kā pārsteigums, tur mēs sataisīsim tādu... Pirotehniku. Nu, arī, jā. Arī? Starp citu, pirotehniku mēs nezinām, kur arī ir apsolīts, ka būs, bet nezinām, kur un kā. No kuras puses šās, jā. Ilmars apsolīja, kurš šoreiz... Menedžers. Menedžers, jā. Viss kā persona. Menedžers visu laiku mūs grib pārsteigt. Jā. Viņš pārsteigt. Tas ir labi. Pa laikam un arī skatītājs un klausītājs, man liekas, tas ir interesanti. Jo tā jubileja jau arī ir mums, jā. Nu, bet protams. Ne jau tikai klausītājiem. Ar kādām dāvanām jānāk? Mercedes-Benz. Jā. Konkrēti, jā. Ļoti labi. Cik bija? 36 karātu gredzeni? Vai dimantiņš? Dimantiņš. Vienu vai otru. Jā, un tādā. Nu, ikrus arvēt līdz paņemt. Litrus. Litrus? Ikrus.
domāju, litru. Nu, to jau arī var. Ikrus no, litriem, jā? Jā. Tas viss kārtīgi, ko mēs tagad domājam. Un un tagad atstājiet mums kādu dāvaniņu, Aleks. Mēs nu, gribētu, vai ne, to, ko mēs sarunājām. Varbūt, ka tu var tagad lūdzu, lūdzu. Jā, es te nolikšu bišķi līmeni zemāk, jo es saprotu, tas būs tagad rītīgi ies vaļā tā. Tagad var? Kas mums ar mikrofonu viss kārtībā? Es ceru, pagaid tā. Es tagad Tu un es un tu, rīta svīta. Rock and roll. Aleks, iepjāk kaut ko! Aleks, iepjāk kaut ko! Jā, satrakojies, no? Tas rock Tu un es un tu, rīta svīta! Nu, to jau es saprotu. Paldies, Opus Probi pie mums ciemos. Paldies, Harijs, Aleks un Aija šoreiz. Bet rīt, nu, tur jau visi zelta, sudraba un platīna sastāvi. Lai jums labu tūre. Paldies. Un klausamies, protams, kādu dziesmu. Aiziet. Aiziet mans ceļš.